Lai gan arvien vairāk elektroautobusu zīles pēc izskatnē ar ko neatšķiras no dīzeļa vai benzīna dzinēja spēkratiem, tomēr tie ir ražoti pēc citas tehnoloģijas, kas arī prasa šāda automašīna vadītājiem tam pielāgoties un mainīt savus paradumus. Etiķete liek autovadītājiem neaizņemt lādēšanas staciju, ja auto netiek lādēts. Līdz ko tu pabeidz uzlādi, ir īpaši pie ātrajām uzlādēm, kur tas process nav nemaz tik ilgs, aizvāc to mašīnu. Noliec jebkuru citā vietā, lai cits cilvēks var piebraukt un veikt savu uzlādi. Nu, nevēl te ātrās uzlādes ir sauktas par ātrajām uzlādēm. Citās vietās pasaulē par to mašīnas turēšanu, kad jau uzlāde ir beigusies vai gandrīz beigusies, arī ieslēdz papildus maksu un parasti tā ir liela maksa. Uzlādes stacijas nav paredzētas kā bezmaksas stāvvietas elektroauto lietotājiem. Te pat pāri ielai mums ir veikals, kurā ir bezmaksas uzlāde. Bezmaksas uzlāde mums ir veikala klientiem. Un lūgums to tā arī ievērot, jo bieži atkal redzētas situācijas, ka cilvēks atbrauc no rīta nomet mašīnu, izvokas kreditenu no bagāžnieka, un tā mašīna tur visu dienu karājas un aizņem stāvvietu un lādētāju. Eksperti aicina elektroauto īpaši ātrās uzlādes stacijās lādēt, kad auto ir kādu laiku pabraucis un baterija sasilusi. Tad lādēšanas process notiks ātrāk. Prātīgi ir uzlādi ieplānot laicīgi, neatstājot to uz pēdējo brīdi. Labāk atstāt kā 10-15% rezervi. Un ko tas dod divas lietas. Viens, kad piemēram šīs, kas ir ātrā uzlādes stacija, jūs uzreiz dabūsiet labāku uzlādes jaudi, bātrumu. Tad ātrāk mašīna uzlādēsies, un otrs, ka ja nu nonākat situācijā, ka neesat apskatījies, vai stacija ir vai nav pieejama, un jūs nobraucat, un tur viņas nav šīta pieejamība, nu, tad jūs neiekrītat šaucamajā situācijā, ka nu, jūs esat jau visi 3 km un tālāk nekādi. Ja ar parastajām mašīnām benzīna, dīzeļa, gāzes, ir vienmēr vienāds ātrums, ar kādu tu vari uzpildīt mašīnu. Nu, iebāzi pistoli, piespiedi un tikt un tik sekundžu laikā tā mašīna uzpildīsies ar elektromašīnām, nav viss tik vienkārši. Ziemās tev būs lēnākas uzlādes, tāpēc, ka ar mazāku jaudu lādēsies šīs te mašīnas. Un pie tam arī atkarībā no uzlādes līmeņa, jo pilnāks akumulators, jo lēnāk ir uzlāde, jo samazinās uzlādes jauda. Ikdienā ieteicams bateriju uzlādēt 20 līdz 80% robežās. Ja paredzēts kāds tālāks brauciens, tad var visus 100%. Uzlādes staciju tīkls, gan privātais, gan valsts ieviestais Latvijā šobrīd ir pietiekams, lai nebūtu jāstrauc par palikšanu pusceļā. Būtībā uz lielākajiem Latvijas ceļiem ik pēc 60 kilometriem ir ātrās uzlādes stacija, kur elektromobīli ir iespējams uzlādēt, iespējami īsā laikā. Tomēr elektroauto lietotāji ikdienā mēdz saskarties arī ar negatīvu attieksmi pret šiem transporta līdzekļiem. Tam negatīvismam, man liekas, nav vietas. Kāpēc nav negatīvisma pret dumojošiem dīzeļiem, kuri braukā pa mūsu ielām? Jau tagad es maksāju 3 reizes lētāk mēnesī par degvielu, nu, elektrību, nekā šāda paša modeļa hibrīdam, kas jau tā bija super efektīva mašīna. Jā, pārsēžoties no iekšzemes dzinēja transporta līdzekļu uz elektroauto ir jāmaina savu paradumu, bet tam var salīdzinoši ātri pielāgoties. Īpaši ērti ir, ja auto tiek lādēts mājās pa nakti. Ulds Birziņš, Edgars Bites, Andris Polis, Latvijas televīzija.